Re, viss ēters ir te! Un šodien Eiropas Savienībā reģistrētas pirmās iekšķīgi lietojamās zāles pret Covid tabletēs Paxlovid. Tās paredzētas pieaugušo ārstēšanai, kuriem nav nepieciešams papildu skābeklis un kuriem ir paaugstināts smagas slimības gaitas risks. Latvijas zāles plāno iepirkt Eiropas Savienības iepirkumā kopumā 5000 kursu. Tiesa sākotnēji zāles, kuru uzdevums ir samazināt vīrusa vairošanos organismā, izmanto slimnīcās, bet aptiekās tās varētu būt nopērkamas vien tālākā nākotnē. Tas redzējums ir tāds, ka pacientiem, kuri ārstējas slimnīcā un kuriem slimnīcas apstākļos, ir atklāta papildus vēl Covid saslimšana, tad viņi varētu būt tie, kuriem arī šis medikaments tiktu nodrošināts. Tas, ka varbūt perspektīvā medikaments varētu būt lietojams arī ambulatoros apstākļos, un tā ir tāda tālāka nākotne. Ministrijā atgādina, ka pašlaik efektīvākais veids, kā sevi pasargāt, ir vakcinācija pret Covid-19, un tā pieejama ikvienam bez maksas.